paliks testes un noliku bez kļūdām. Čeki, redz, drip, paliek mēm, nemāk runāt. Ambicijos, tu jau dzirdi, ka es nāk. Rap spēles pavārs tavām katlām lieku vāk. Šīrie Čeki brauc ar mutu tā kā ragavā. Esiet sveicināti, sporta draugi! Raidījums Fleksis arī šajā nedēļā ir klāt, un šajā nedēļā mēs parunāsim par un ap tenisu, jo Indian Wells turnīrs arī šobrīd norisinās pašā finišā taisnē, gan mēs ejam, bet patiesībā tā tenisa sezona uzņem kārtīgus apgrieziens, un tieši tāpēc pie mums studijā ciemos ir tenisa komentētājs, tenisa treneris, kādreizējies vairāk kārtējies čempions Mārs Rozentāls. Labadien! Sveiciens visiem! Es vienā brīdī mēģināju sākt skaitīt tos titulus, man ik pa brīķiem kāds izsita un nojauc. Cik reizes tev ir čempionu titulu izcīnīti Latvijā? Nu, ja tā vienkārši teikt, tad vīrieši vien spēlē pieaugušiem 6 reizes. 6 reizes, bet jā. Man tad bija cilvēki stāsti par visādām 40 reizēm. Nu, plus dubulspēle, plus jauktā dubulspēle, plus ziemas čempionāti. Ap 40 beigās tas sanāk. Tad sanākt, jā. Ap 40. Katrā ziņā vasaras čempionātos vasarā dubultspēlē 12 reizes svinēs. Klau, es uzreiz gribēju paprasīt par to, ka šobrīd skatoties arī tenisa mačus, tu kā treneris, šķērsvītra komentētājs, skaidrs, ka tu izanalizē aktuālās situācijas epizodes vispār, jo tev nav bijis sajūta, es varētu tur nostrādāt kā treneris labāk. Nav bijis tā situācija, ka varbūt kaut kā jāpalaužās tajā sistēmā iekšā lielajā. Nē, tas ir tik sarežģīti būt trenerim tādā līmenī. Tur ir tik daudz tādas nianses. Protams, es varbūt kaut ko redzu, kaut ko it kā varētu palabot kādam spēlētājam, bet tas viss ir tik sarežģīti, tas treniņu darbs ir tur stundām. Un visas ir tik nianses, tik smalkas tur, lai tos labākos spēlētājus uzlabotu. Nu, tur vajag milzīgu pacietību, tur vajag milzīgu entuziasmu. Man šķiet, ka man vairs nav tāda pašlaik. Pacietība arī strādāt, jā? Protams. Jo, nu, viņi strādā nevis vienu, divas stundas dienā, kā teiksim, mēs tagad spēlē ar kādiem tur amatieriem, bet viņi strādā to vienu spēlētāju katru dienu, es nezinu, 4-5 stundas. Jā. Un tas nav vienkārši. Un tad tev jābūt pārliecinātam, ka tu tiešām to dari pareizi. Jo ir cik bieži nav, ka treneris kaut kur kļūdās, un mēs redzam, spēlētāji ir bijuši desmitniekā, un te viņi nokrīt kaut kur 30-40, gan dēļ traumām, gan dēļ kaut kādām varbūt tādām sadzīves varbūt lietām, gan arī kaut kur treneris kaut ko nepareizi izdarīs. Tas ir viss tāda ļoti smalka lieta, un treneru darbs ir ārkārtīgi grūts. Jo vienkārši tā sajūta parasti ir tā, ka tu skaties no malas, treneris sēž tribīnēs. Viņš neko nesaka, viņš neko nedara, bet kas ir tā fons, tas, ko mēs droši vien neredzam uzreiz no malas. Mīstās, kas ir tas trenera arots patiesībā tenisā. Mēs daudz esam pieminējuši iepriekš runāt arī par Alonu Stapenko, viņiem tur pamainās treneri un rezultāti un situācija. Bet kas ir tie tiešie pienākumi trenerim? Papildus vēl bez tā, ka viņš pasaka, kā tev pareizi labāk spēlēt. Nu, tieši visu organizēt, gan treniņu darbu, tur partneri vajag atrast laukumu dabūt, pareizā laikā to treniņu taisīt, tā, lai viss būtu spēlētāji mērti, lai būtu viss komfortabli, lai būtu viss saskaņot. Nu, tur ir arī ēdināšanas, protams, un kad gulēt, kad piecelties. Tas kā menedžers, pilnīgi treners to visu organizē. Nu, pārsvarā, protams, jā. Viss pēc laikiem. Skaidrs, ka jo augstāk līmeņa spēlētājs, viņam lielāka komanda ir. Tur vēl ir, tad ir vēl kāds menedžers, ir vēl fizioterapeits, protams, viss, bet tādiem, kam ir tikai viens treners, un tad viņš pa visu atbild. Nu, tev jāsameklē arī kādi sparing partneri tam savam audzēknim, un jāzina, cik daudz trenēties, cik var, cik nevar. Tas viss ir ārkārtīgi smalk, un to mēs neko neredzam. Ja? Un mēs neredzam tos pārbraucienus, lidojumus, viesnīcas, no viesnīcas uz laukumiem. Ja? Tur uziet uz laukumu, iesildīties, trenēties. Tas viss ir šausmīgi sarežģīti. Tu esi dzirdējis, cik lielākā komanda, kas brauc līdz kādam no pasaules tūras cilvēkiem, ir tā lielākā komanda? Cik cilvēku delegācija ir vienam tenisistam? Nu, tā speciāli, es nezinu, to jau redz tribīnēs. Teiksim, Sinaram šobrīd arī, man liekas, tur sēž, kad 4-5 parasti jau. To redz tribīnēs, nu 4-5-6, bieži ir arī vecāki līdzi, ja, tad vēl vairāk draudzeni vai draugs, ja, un tā komanda ir tā, ir kuram sēž tikai viens treneris bieži, ja, bet tie, kas ir zemāk līmenī, bet pārsvarā tomēr ir vairāk. Ja. Ja es vienkārši vienmēr esmu aizdomājies, mēs redzam tās naudas balvas, prēmijas, visu pārējo, kas tenisā tur grozās, riņķī apkārt, un cik te beigās paliek tenisistam uz rokas? Es nezinu. nav tev informācija par to. Protams, es tik zinu, ka tie, kas nav tur
pašā augšā pirmā 50-niekā tiem nu, neiet vienkārši. Ja? Es pat atkārt sakot, nesaprotu, kā spēlē tie, kas ir otrajā, trešajā simtniekā, kas braukā pa visu pasauli, pa šiem challenger līmeņu turnīriem, kur pa pirmo vietu varbūt dabūt 10 000 tikai, un to pirmo vietu vēl jādabūt. Ja? Izdevumi, man liekas, ir lielāki, lai aizlidot vienalga kur uz otru pasaules malu un nospēlēt vienu turnīru. Tā kā tas ir ļoti sarežģīti, viss tā sistēma, es sakāt sakot, to arī tā īsti nesaprotu. Skaidrs, ka tie labākie, kas ir 30-niekā, 20-niekā, viņiem vēl ir sponsor naudas, viņiem pavisam cits viss, jā, tas skaidrs. Un tad, teiksim, tagad Indian Wealth mēs runājam, ja uzvarētājs dabū 1 100 000, tad tomēr viņš var daudz ko vairāk atļauties. Vajadzētu varēt. kaut ko vairāk atļauties, jā. Es vienkārši arī tā, skatoties to, kāda mums ir situācija Latvijā šobrīd tenisā, un tu pieminēji, ka top klases tenisa sistēma ir viena rocība, pārējām citādāka. Pirms mēs ķeramies pie Indian Wells tā kārtīgi. Mums arī tagad šobrīd ir diezgan, nu, es teikšu tā, salīdzinoši Latvijā kuplis pulks ar tenisa sistēmu, kas ir diezgan labās pozīcijās. Tad viens ir, protams, ar Ļona Stāpenko, tālāk mums ir Daris Simiņīs te, kas tur arī sāk gozēties aizvien labākās pozīcijās. Un tad atkal it kā uzņem tempu Anastasija Sevastova. Es tieši domāju, labi, par Ļonu ir viens stāsts, bet par pēdējām divām nosauktajām tenisa sistēmu, kā viņām tur tā laušanās cauri, viens ir finansiāli, otrs ir vispār tās perspektīvas kaut ko atkal sasniegt tajā pašai Sevastovai, vai Simiņīs te ielausties kaut kur iekšā. Nu jā, nu Sevastovai tomēr ir vārds, ja, tas arī plus, viņi tomēr šur tur, kur viņi aizbrauc, viņi saņem tās īpašos ielūgums jau vaildkārts, viņi nav jāspēlē kvalifikāciju, tas jau ir plus, ja, un nu, gan jau, ka viņi ir kaut kādi iekrājumi, un viņi var atļauties pabraukāt uzspēlēt. Diemžēl viņi laikam gūst traumu tagad kaut kas viņai celgali, ja, tagad es skatījos nākamie turnīri, nav viņai nekas paredzēt, bet nu vienalga viņa burtiski ar dažiem četriem turnīriem, viņi 380. Laikam šobrīd skatījos, tā kā viņi katrā ziņā jau apspēlē divas dāmas, kas ir kaut kur 50 plus mīnus, ja, tad divas labas uzvaras, un ka viņa var. Tā jauda ir iekšā. Ir, tad protams, mēs... jā. Viņa var tomēr tagad uzvarēt divas tādas, viņa Avanes Janu viņa vinnēja un Sloane Stevens, ja, kur nu, šobrīd ir kaut kur ap 50. Divas labas uzvaras, ja pēc divu gadu pārtraukuma gandrīz. Bet viņa šobrīd, turbūt es dzirdēju, mērķē tiešām tā kā atgriezties elitē, vai viņa tagad skatās joprojām? Jo kā tās domas, es nevarēju saprast beigās, kāds ir viņas plāns šobrīd? Nu, es domāju, tiešām vienkārši paskatīties, ko viņa var, ko nevar, ja, kā aizies, jo, nu, tik līdz pašai augšai ir ārkārtīgi sarežģīta. Tā konkurence par šo laiku ir tik mežonīgi pieaugusi, tur tomēr tik daudz ir tās jaunās, ja, kad es pirms tam biju domājis, nu, ka varbūt viņa simtniekā viņai droši vien vajadzētu iekļūt, varbūt pat kaut kur līdz 50. Vietai varētu viņa tikt, ja viņa regulāri daudz spēlētu, bet nu trauma, ja, trauma kalas, tā kā tas, nu sazinu, kad viņa tagad atkal varēs. Tā trauma jau met atpakaļ, jo es uzņēmis labu formu un tagad kādu laiku nespēlēju, tev tā forma pazūd, atkal jāatgūst, tas ir sarežģīti. Un otra mūsu tenisīs, jo tagad arī bieži vien gatavoju sporta ziņas, tad man jau pēdējā laikā sākās vien biežāk un biežāk nāks pieminēt vēl kāds Latvijas tenisistu vārdu. Kādas tur perspektīvas viņai redz šobrīd? Nu, viņa diemžēl, nē, protams, pēc laika viņa super, viņa ir uzreiz aiz pirmā simtnieka, 109. 110. Bet tieši pēdējie trīs zaudējumi bija tādi, viņai ļoti, nu, varbūt kaut kāda krīze. Viņa arī uzspēlēja divām dāmām, kas ir kaut kur 50. Tāpat kā Sevastova, bet viņš šīs abas spēles dārtai un ķīnietei vienai viņa zaudēja 6-2, 6-2 apmēram, ja, tā kā bezcerīgi tām, kuras ir 50. Nu, tas nav labi, ja tev tomēr ir... Viņai 22 gadi, 23 tagad, viņi iet uz augšu, un tad tev tādas divas no pirmā 50 kaut kur tevī vienkārši sasit, ir ko padomāt. Nu, protams, tāpēc viņai ir treneris, kurš nu, tos mačus skatījās, un kurš tad domās, ko vajag pielikt. Nu, kaut kādu jaudu viņa vajag pielikt. Viņa spēlē ļoti smuku tenisu, bet pietrūks šķiet spēka, nu nezinu, muskuļu masu uzaudzēt, lai var stiprāk uzsist kaut ko tādu, ja varbūt. Proteīns un trenižera zāle, nezinu, kā varbūt, kāds arī tas scenārijs. Varbūt, jo līdz tam pirmajam simtniekam varbūt pietiek ar to, ka tu smuk spēlē, ja, ka tu maz kļūdies, tur bumiņu, viss kārtībā, bet lai tikt augšāk, tev jau vajag sist stiprāk un izturēt sitienus pašai. Jo droši vien skatoties arī tenisu, nu, es man vismaz no malas skatoties, dažreiz liekas, nu, jā, tur runā par to, vai tur spēku tādu, vēl ātrumu tur. Un tad man liekas, nu, ka mēs skatāmies, ir atlētiski sportis, protams, nav jautājumi, bet, nu, teiksim, tādu muskuļu kalnus mēs tur lielos neredzam patiesībā. Kāds tas trenera, nu, tas stāsts par to, kā ievirzīt spēlētāju pareizajā tajā gultnē, lai viņš būtu gan vienlaikus ātrs, gan vienlaikus spēcīgs, un cik to vispār viegli ir izdarīt, jo, ja mēs runājam par to pašu, viņi īstāja par spēku jāpieliek klāt, nu,
nepietiek ar to, ka tiesi vienkārši kantels cilātie. Nē, nu jā, nu tieši tā. Tenisā būtu tieši tie muskuļi tik daudz nedod, jo tev vajag vairāk vai ātrumu, vajag ļoti lielu ātrumu, gan rokai, gan kājām, jā, nu, nasums, citiem brīdi ātrums, asums, jā, tur tāds brutāls spēks neko daudz nedod, bet nu skaidrs, ka jābūt tomēr atlētiskam, lai tu pa to bumu var uzsist ar pilnu jaudu kārtīgā. Jā, pie tā jāstrādā. Piekšām ir arī speciāli fiziskās sagatavotības treneri, kas tur to katru muskulu bez maz vai uztrenē, kurš zina, kuru muskulu jāuztrenē, lai izpildītu kādu sitienu. Tī mēs iepriekš par sevi to runājam par iekrājumiem, tad saminīstais gadījumā, kā tur viņai ar finansējumu ir, jo mēs tagad pieminējam vēl fiziskās sagatavotības treneris, vēl viens cilvēks, kam jāmaksā. Tāpēc es tiešām nezinu, kā viņas tiek to galā. No, tagad viņi dzīvo, nezinu, mēnesi kaut kur tur Amerikā apmēram. Ja, tas tomēr arī tie treniņi, tie vietās ir viesnīca, ēšanas, pārlidojumi. Es tiešām nezinu, kā viņi tiek galā. No kurienes tās naudas, vai viņai ir kāds sponsori, vai viņai ir vecāki, kas palīdz. Nu, visticamāk, jo savādāk jau nevarētu. Ja. Par Aļona Stāpenko, protams. Mēs Latvijā nevaram nevienu sarunu iztikt tenisā beidz, ja mēs nepieminām Aļona Stāpenko. Šīs gada sākums, man liekas, ļoti jaudīgs. Mēs skatāmies gan uz tituliem, gan arī uz dubultspēju sasniegumiem, to, cik tālu ir izdevies katrā turnīrā tikt. Kas ir citādāk? Nu, viņa vienkārši sāk trāpīt. Viņai ir jauda, viņai ir šie sitieni, viņai ir bez maz vai stiprākie sitieni vispār tenī VTA tūrē. Ja? Viņai ir milzīgs ātrums gan rokām, gan plec spēcīgi. Ja viņa iet virsū bumbai, viņa sit stipri. Un pirms tam viņa netrāpīja tos sitienus. Tagad viņa vairāk ir piedomājusi, nu, vai kāds ir viņa kārtīgi parunājis, vai pati pieaugusi mazliet. Viņa sāk šo sitienu trāpīt. Viņa sāk spēlēt mazliet akurātāk, kaut kur piedomāt. Svarīgi jau tenisā ir trāpīt šo pēdējo sitienu kaut kur tukšā laukuma stūrī, ja to es izkārtoju sev. Ja tu to nevar trāpīt, tad tu nevar vinēt. Ja tu apspēlē pretinieku un beigās iesi tukšā laukumā, nu, tad viss kārtībā. Nu, tagad viņi to ir sākusi darīt, izņemot pēdējo spēli pret Angeliku Kerber. Nu, tur atkal bija tā uz Stāpenko, kas bija pirms kādiem diviem gadiem. Jo tur nu, liekas, ka viņu sasitīs to Kerberi, bet... Tur sākās atkal kļūdas. Tas ir emocijas vienkārši kaut kādā brīdī, kad tur to līniju, tad viens klupiens vajadzīgs. Varbūt kaut kāds liekas sasprindzinājums. Kerber tomēr savu laiku ir bijusi pasaules pirmais numurs, vinējusi Grand Slams, jā, un tad varbūt kāds respekts, varbūt kaut kāds galvā kaut kādas domas, jā, traucēja. Bet nu, to mačeļu nospēlēja ļoti neveiksmīgi, jo it kā viņa dominēja, bet beigās zaudēja. Tāpēc, kad netrāpīja šos izšķirošos sitienus, pieļāva pārāk daudz kļūdas. Kaut kur psiholoģiski varbūt tiešām... Kerberi ir cīnītāji. Kerberi viņi jāiesit trīs reizes pa stūriem, lai vinnētu punktu. Ja tu to nevar, tad Kerberi vēl kārā, Kerberi turbumu un viņi ir jāsasit vienkārši. Un tas Aļona neizdevās. Bet Aļona kopumā ir palikusi mierīgāk. Tas nāk tas gan, gadiem vai jā. Tas ir kāda nu, tomēr arī. Influence no malas vēl? Nu, es domāju, gan pati sākus domāt, gan arī... kāds viņai ir palīdzējis. Nu, viņai šis treneris, kas tur sēž vienmēr, viņš izskatās tāds ārkārtīgi mierīgs, vienmēr tāds smaidu. Un varbūt, ka viņam ir izdevies kaut kā viņu iespaidot, kaut kur nomierināt, kaut kur parunāt ar viņu. Nu, katrā ziņā. Šogad viņi iesāk tiešām lieliski. Ja? Šis pēdējais mači Kerber, nu, tur viņai ir ko padomāt. Bet pēc zaudējuma Kerberē viņi it kā veiksmīgi spēlē dubultspēli. Nu, vakar nakti viņi zaudēja laikam to tiebreak 10-5, ja. Jā. Bet nu vienalga, tiklīdz ceturtajā finālam pēc zaudētās viens spēles vēl divas dubultspēles uzvarēja, tas nozīmē, ka viņi ir atgūsies un atkal spēlē un spēlē ar prieku, tā kā tas viss kārtībā. Skatoties uz tenisistiem, kas sadala to savu laiku, viens ir tātad viens spēles un ir citi, kas diezgan aktīvi spēlē tās dubultspēles, no Ļona ir patiesībā man liekas tā, kas ārkārtīgi aktīvi ir tās dubultspēlēs. Tas arī kaut kādā mērā, nu, skatoties uz sezonu un to noslodzi, tas ir labi, kādā gadījumā droši vien plus, kādā brīdī mīnus, bet vienkārši vai nav slodzi pa lielu atsevišķos brīžos, vai tas tieši palīdz tās domas kaut kā izlīdzināt, lai tu nepārdedz vienā vai otrā attiecīgi? Nu, dubultspēle, man personīgi liekas, ka dubultspēle palīdz tad, ja tev vienspēle kaut kur ir neveiksmīgi bijusi. Un, ja tu esi labs dubultspēlē, tad tu var kaut kur tur izlādēt savus dusmas vai vienkārši pēc tam uzspēlēt ar prieku to dubultspēli. Bet viņi spēlē ļoti labi dubultspēli, un tas tā nav milzīgs slodzi nospēlēt dubultspēli, kurā ir... Nu, tagad jau pēdējos gadus ir pie vienādi izšķirošais punkts un trešais sets ir tiebreaks. Es domāju, ka šī dubultspēle ir nu, maksimāli pusotra stunda, vairāk nav. Un vēl tev nav jāskrien pa visu laukumu, tikai puslaukumu. Tas ir vienkārši ļoti labs treniņš. Tu trenē servis, saņemšanu, gaisu. Tas ir lielisks treniņš, tev mazāk jātrenējās varbūt. Kaut ko nopelnīt arī var, tad 67 tūkstoši bija par ceturto finālu. Protams, plus var nopelnīt un tas ir treniņš mača apstākļos pie skatītājiem. Tiesneši, bumiņu padevējis, viss tas tā kā tā normāls mačs, labs treniņš.
plus kaut ko nopelna un sevišķi ja patīk, tas ir ļoti labi. Paklausieties arī dažs tenis apskatnieks vēl ar to pašu Vilanderu no Eurosporta un vēl tur neviņš vienīgais, bet ik pa brīdī mēs dzirdam tās frāzes, ka Ļona ir progresējis. Progresējis, to mēs redzam rezultātos. Vēl arī, protams, tas, ka viņai vajadzētu izcīnīt karjeras laikā vēl kādu Grand Slam. Jā, tas sirdi tas silde uzreiz. Mēs kā Latvijas sporta līdzekļi ļoti skaisti, ļoti jauki. Kad? Kā tev ir sajūta? Var piekrīti viņam viedokli? Kur katru brīdi? Nu, kur katru tagad brīdi? Jābūt ir, jā. Protams. Nu, viņš šobrīd arī ir. Viņi ir desmitniekā, ja tur plus mīnus devītā, desmitā šobrīd. Tas nozīmē, ka viņa būs starp izliktajām. Tas nozīmē, ka viņai tomēr pirmās kārtas nav pretī spēcīgākās. Ja? Tas nozīmē, ka nu, pirmās trīs kārtas it kā jāaiziet, un tad jau tur viss ir vienāds. Nu, un tad viss izšķiras tā brīža forma, psiholoģiskais noskaņojums un kaut kur veiksme varbūt. Bet skaidrs, ka viņi var. Tas būs uz māla, uz zāles vai cietais? Tur tā lieta, ka viņi spēlē uz visiem apmēram. Uz visiem ir līdzvērtīgi. Viņi spēlē uz visiem. Viņi ļoti labi nospēlēs Wimbledon, viņi vinnējas French Open, viņi ir arī uz cietiem spēlē. Viņi universāli spēlē, tā kā viņi var vinnēt uz jebkuru, manuprāt. Vēl pirms diezgan tālu mēs atliekam tu Indiem vēlas, bet to mēs kulminācijā atstāsim, bet par nacionālajām komandām. Tagad kāda mums ir situācija vispār Latvijas tenisā šobrīd, ja mēs domājam gan par dāmu turnīru, gan par vīriem? Nu tikko es tāpēc šodien lasīju, ir aprīlī Portugālē tas Billie Jean Kings kausa izcīņa. Tur jā. 12 komandas, ļoti spēcīgas komandas, nu, un mums ir it kā paziņots, ka spēlēs Ostapenko, Semiņistaja, Vismane. Solīdi sastāsts, ja mēs tam kopumā skatāmies. Protams, tieši tā. Ja mums ir viens spēlētājs no pirmā desmitnieka, otra ir kaut kur simtā, tas ir ļoti labs sastāvs. Jo sanāk, ja es pareizi sapratu, te bija tas stāsts ir par agresoru valsts sportistiem, par viņu pielaidi tenisām olimpiskajās spēlēs. Ka tur nemazam tik vienkārši neēso, ka ir jāspēlē jā. Arī nacionālajās izlasēs, nu attiecīgi tā Billie Jean. Tās nenotiek, jā. Tad attiecībā viss tā brēka iepriekš, ka tenisists pielaidīs olimpiskajām spēlēm bija lieka. Jo es vienkārši domāju, ka Ļona, nu, viņa spēlēšana Latvijas izlasē nozīmē, ka arī tas ir ceļš uz olimpiskajām spēlēm. Nu, tieši tā, ir laikam divos gados tur jādav spēlēt divas reizes obligāti, lai tiktu pie olimpiādes. Un jā, Krievija, Baltkrievija nespēlē, bet kaut kur atkal tajā Starptautiskā tenisa federācija ir kaut kādi robi, kur tenisa federācija ar kaut kādu īpašu lēmumu var it kā atļaut. Ja, un tā kā pēc likuma viņi nedrīkstētu spēlēt olimpiādēs, bet atkal kaut kur, nezinu. Ir robiņi, ja, kur varbūt, jā, kādam speciāli atļauju vai kaut kas tāds, es nezinu. Kāds ir tās tagad tās pēdējās runas? Būs viņi, nebūs? Jo es vienā brīdī sapratu, būs, tagad mēs saprotam, it kā nebūs, tagad tu saka, varētu gadīties. No tieši tā, to mēs uzzināsim varbūt tikai pēc kādu laiciņu, jo šobrīd it kā viņi nedrīkstētu spēlēt, bet vai viņi tur meklēs paši kaut kādas, rakstīs kaut kādas lūgumas un tad tiks izskatīts. Es tiešām nezinu tā viss tās sīkās nianses, bet kaut kādas iespējas ir. Bet kopumā tā attieksme pret Krievijas Balkrievijas tenisistiem un tenisistēm pasaules tūrē izskatās diezgan mierīgi, ja mēs tā skatāmies. Nu, principā jā, ir mierīgi. Protams, Ukraiņa loģiski, ka tā aiztur visu laiku no, kaut kādas protestas un nesniedz viņiem rokas un tā tālāk, bet savādāk turnīros viņas tiek uzņemti, tiek intervēti un nekas netiek runāts par kaut ko politiski. Tikko Hačānovs vinnēja vienu turnīru, pēc turnīra deva interviju, mierīgi viss. Tur pagaidām nav nekāda aizmirta tam, ka kaut kas varētu pamainīties arī aizskatās. Bet es visiem uzdodu to jautājumu, kas šeit ierodās ciemos, ja ierodās olimpiskajās spēlēs Krievijas, Balkrievijas sportisti, nu, šajā gadījumā tie būtu ir tenisisti, vienalga vai kā cita, Latvijai jābojkotē vai nav jābojkotē? Kāda ir tā sajūta tev šobrīd? Nu, es nezinu, es domāju, ka bojkotēt tas nav labi, tomēr. Tad mēs paši būsim zaudētāji galā. Es nezinu. Mhm. Manuprāt, bojkotēt tas nav labākais variants. Jāmēģina izstumt tev viņus ārā. Nu jā, varbūt nezinu, kaut ko var vienmēr paziņot, pateikt kaut ko par to visu, bet tieši bojkotēt es nezinu. Jā, nu, tur skaidrs. Tad situācija pietiekam sarežģīta, droši vien katrasnāsies tā pēdējā dienā pirms došanās uz olimpiskajām spēlēm. Labi, ķeramies klāt Indijām vēl turnīram. Protams, mēs mūsu kanālos vairāk rādām tātad vīru spēles. Dāmas spēles, ap citu arī GO3 var redzēt. Tās jāskatās Setantas kanālos. Jā. Un arī tā kā tur visām var droši sakot līdz arī GO3. Par vīriem es te apskatos uzreiz šo sastāvu sarakstu. Par dāmām pieminam tātad Aļona Stapenko samērā
laicīgi izkrit ārā no turnīra, bet dubultspēlēs līdz ceturtdaļfinālam tīk. Par dāmām mēs vēl mirklīt vēlāk parunāsim, bet par vīriem es ieraugu ceturtdaļfināls, kas tagad jau šajā vakarā tātad norisināsies. Ir Tomijs Pols, Kaspers Rūts, viens duels, tad otrs Medveģevs Rune, Lehečka Siners un Zverevs Alkaras. Un tad es skatos, kur ir Novaks Džokovičs? Kas notiek? Kur pazūd Novaks Džokovičs? Es saku, es tam turnīram tik ļoti nebiju pieslēdzies visu laiku labi, bet es domāju, nu, ceturtā finālā jau viņam būtu jābūt. Nu, bija jābūt, es tiešām nezinu. Nu, viņš pats teica, ka viņam šobrīd nav tas labākais posms, viņš nav formā, viņam kaut kāda melnā josla. Pirmā kārta viņam ir brīva, otrajā viņš vinnēja Austrālijas tenisistu Vukiču, kurš nu, kaut kur 50-niekā apmēram ir 53 setos. Tā kā tur jau bija problēma Džokovičam, tad zaudējums 3 setos jaunajam Itālijam Lukam Nardī. Tas nu, tiešām bija pārsteigums, bet nu, šeit mēs atkal redzam, ja tāds līderis arī kā Džokovičs nav savā labākajā formā, tad viņi var apsēlēt arī tāds spēlētājs, kas pat nebija 100-niekā tobrīd, jo viņi visi spēlē labi. Ja? Viņi visi spēlē fantastiski tenisu, arī tie, kas ir 100, 120, 130. Un sevišķi vēl tāds itāls, kuram 20 gadi, kurš iet uz augšu tagad. Ja? Viņš ir motivēts, viņš rāda savu labāko tenisu un Džokovičam kaut kas nesanāk un viņš ir ārā. Mums vispār šobrīd vīru tenisā ir tāds izteikts līderis. Mums agrāk bija izteikts top 3-nieks, laikam mēs varam teikt, tas bija jau gadus atpakaļ, nu jau varam droši tā teikt. Bet mums tagad ir izteikts top, nezinu, top vai top 3-nieks šobrīd tenisā, jo vai tie rezultāti ir pietiekami mainīgi no turnīra uz turnīru, lai varētu teikt, ka nu nav tik izteikti kā bija savulaik. Nu tieši tā, tur ir Nu, pašlaik pašā augšā bez Džokoviča. Džokovičs pirmais vēl joprojām, ja arī šeit izstājoties. Viņš ir vēl joprojām pirmais, viņš būs pirmais pēc Indian Wells, bet nu, tur tie, kas nāk aiz muguras, Siners un Alkaras, protams, šobrīd ir virsotnē, nu īpaši jau Siners. Ja. Viņš uzvarēja Austrālijas Open un uzreiz vinnēja 500-nieku Rotterdamā. Viņš šogad vēl nav zaudējis. Divas turnīras uzvarējis. Tā kā Siners šobrīd ir topā, pašā topā, varētu teikt. Ja. Alkaras, nezinu, nu, jā, Medveģevs, kurš vairs nav jauns, viņam ir vēl 27 kaut kur, bet nu, viņš ir starp līderiem. Ja. Galgalā viņš bija Austrālijas Open finālā, un šeit arī viņš iet mierīgi uz priekšu, tā kā tie laikam. Nu, un tad aiz muguras tie gan tur ik pa brīdim zaudē. Rubļevs bija piektais, tagad laikam būs sestais, viņš ik pa brīdim kaut kur zaudē, nospēlē neveiksmīgi arī uzvedās, cik mēs zinām, nepārāk labi, ja tur. Interesants vārdu krājums viņam ir. nu jā, un pārējie tādi, kas ir ļoti nestabili. Rubļevs, Zverevs, tur tālāk Hurkač, Rūts, Rūne, tie visi ir ļoti nestabili. Viņi spēlē ļoti augstā līmenī, bet ik pa brīdim kaut kur zaudē kādam, kam it kā nevajadzētu zaudēt. Tā kā tur viss mainās, ja. Un vairāk ir no šī pirmā desnieka, kur nokrituši ļoti tā lejā, ja. Feliks Ožēļa, Sims, Denis Šapovalovs, galīgi, kuri ir bijuši desniekā, kuriem agrā jaunībā, 20 gadu vecumā desniekā, liekās tulīties uz augšu, bet nav tik vienkārši. Tā konkurence ir milzīga un ja tu mazliet emocionālais spiediens arī droši. Protams. Un tieši tāpēc, bet Nu, topā šobrīd, protams, ir Siners, jā. Tas aktuālais. Nu jā. Bet par pārsteigumiem. Čehu tenisists ar 32. Numuru šeit viņš turnīrā Jiržīle Hečka, es ceru, ka es pareizi izrunāju viņu, jā. Nu jā. Viņu varam teikt pie tādiem lielākiem pārsteigumiem, jo viņam pie tā visu sastāvu, ko es šeit lasu, nav tā, kas viņu regulāri turētu. Nu, viņš tomēr bija izliktais, kaut arī kā pēdējais. Ja pirmos 32 izliek, viņš bija 32. Tas tomēr nozīmē, jau kaut kāds līmenis viņam ir. Un jā, protams, viņš apspēlēja Rubļevu, jā, nu, tas, bet tā nav sensācija. Lehečka, ka ik pa brīdim spēlēja fantastiski labu tenisu, viņš var spēlēt ļoti asi, viņš ir ļoti talantīgs, jā, un tas, ka viņš vinnēja Rubļevu, tā nav sensācija. Tas ir mazliet pārsteigums, bet tas, ka viņš tur ir tagad ceturtajā finālā, nu milzīga sensācija tā nav. Par Karlos Alkaras es gribēju prasīt, jo viņam labi tagad būs ar Zverevu jāspēlē. Cik bieži sanāca viņu arī ziņās pieminēt vai dažādos sporta apskatos, tad ik pa brīķiem izpēlē tas, ka viņam ir kaut kāds savainojums. Viņš ir jauns tenisis, jo cik 20 gadus. 20 vēl nav 21, jā, 20. Kas ir tās aktuālās traumas, kas pagaidām viņam liek šo kāju priekšā? Vai nav tā, ka viņam, es nezinu, varbūt es fantazēju, bet kaut kā jāpiebremzē tā, lai tā karjera viņam neaiziet diezgan strauji uz leju? Varbūt, pa to jau agrāk arī te par Nadalu to teica, ka viņš uz laukuma dod visu pa daudz mazliet, pa katru bumu no visu spēka, jo visu laiku ķer katru bumu, un ka vai kaut kur ekonomiskā, kā to teiksim, darīja Federers, kurš spēlēja ļoti brīvi, ļoti mierīgi, daudz nepiepūlējās, kad nevajadzēja speciāli. Nu jā, varbūt jāspēlē mazliet Alkaras arī tiešām no tiem, kas skrien vienmēr ar pilnu jaudu, cit pa katru bumu, un katrā
mačā dod visu un tad jā, tad neiztur muskuļi, neiztur kādas saites, kaut kur vienkārši neiztur tos lodzes. Tieši tā, tur vajag kaut kur brīžiem kaut kur brīvāk nospēlēt, brīžiem kaut kur mača laikā atvilkt elpu, jā. Tā kā šobrīd liekot tādu spēka rangu, pieņemot, ka visi tenisisti, kas šobrīd būtu, teiksim, pieejami nākamajā turnīrā, visi būtu veseli, visi būtu bez traumām savā labākajā sportiskajā formā, konkrētajā vecumā, konkrētajā dienā. Kāds ir tas rangs šobrīd? Kurš ir tas numur viens, ja viņš ir vesels? Nezinu, vai tas ir Alcaraz, vai tas ir Sinners, vai tas ir Djokovic joprojām, viņam viss ir kārtībā ar veselību, piemēram, kāds ir tas spēka rangs šobrīd tenisā, ja viss ir kārtībā? Nu, es domāju, tas pats Sinners, Alcaraz, Djokovic varbūt es liktu trešā vietā šobrīd un turpat aiz muguras Medvedjevs, kurš ir no tiem, kas spēlē ļoti kaut kur ekonomiski, ļoti daudzveidīgi, kas sev pietaupja, kam nav bijuši traumas, kas fantastiski jūt bumbu. Medvedjevs turpat ir, manuprāt, kā viņš ir ceturtais, tā viņš tur arī iederās ļoti. Nu, un pārējie tad tur ir jau krustām šķērsā, vai tur Rubļevs, Zverevs, Rūna, Rūts vai Hurkačs, viņi visi kaut kur vienādi, tur viss atšķirīgs no dienas formas, manuprāt. Pie turnīra uzvarētājiem mēs drīz vēl nonāksim. Es vēl gribēju tagad pie dāmu turnīra vēl pieķerties brīdi klāt. Tie ceturtajā finālā arī ir skaidri. Tātad Šonteka un Karolīna Voznecki. Voznecki tātad ar īpašo ielūgumu turpina tātad rulēt cauri pat Apova Kostjuka, ķīnieti Juan Yue ar Coco Gauff un Marija Sakkari un Emma Navarro. Nu, te mēs, ko mēs varam pie pārsteiguma likt? Dāmtenisam, man liekas, tur, tur ir visi krustām čērsām, jā, tur ir pārsteigums, tiešām grūti teikt, tur nekad nevar saprast. Nu, skaidrs, ka ir, tur bija jābūt, ir Sjontekai un Gofai, tās ir tās, kurām tur bija jābūt, jā, viņas tur ir pārējās, nu, kā kurai ir paveicies, kā kurai ir paveicies ar izlodzi, kā kurai ir paveicies ar kādu maču, jā. Tieša dienas formu, kā tur Voznecki tikus līdz astotniekam, nemaldos trīs bērnu mammai. Tas, protams, Voznecki arī savulaik pašaus pirmais numurs, jā, un milzīga pieredze, bet nu vienalga tādā lielā turnīrā tik ceturtajā finālā. Tur vajag arī veiksmi. Viņa ļoti labi spēlē, bet viņa apspēlē Kerberi, jā, kura vinnēja Aļonu, jā, teiksim. Es domāju, ja Aļonu spēlētu ar Voznecki, tad varbūt kā Aļonu viņu sasistu. Ej, nu sazinu. Tā kā tur tas viss tā krustām šķērsām. No viena vinēja otru, tad tā kā zaudē tai. Un tas tā kā Aļonai arī tur bija tas tās. Viņai ar Šontek ir perfekta bilance un ar Azarenku ir katastrofāli. Tieši tā. Nevar vinēt Azarenku, bet var vinēt Šontek. Jā. Un, jā. Diemžēl viņai Azarenka trāpījās ātrāk Australijas Open. Ja būtu otrādi, varbūt, ka viņa tik tālāk. Nu, tas nu, kas tad par turnīru Amerikā, ja nebūtu vismaz divas dalībnieces, tātad, ja piemēram, tā Coco Gauff, kas viena no favorītēm un Emma Navarro. Es atzīšos godīgs, īpaši daudz neesmu. Es arī nezinu. Viņai 22 gadi, viņa burtiski, nu viņa bija gan 30-niekā jau pirms šī turnīra, tā kā kaut ko, ja viņa spēlējas, tā nav 30-niekā, tik vienkārši netiek, bet nu, viņa pieveica Sabaļenku, tas, protams, ir liels pārsteigums, jā, tas ir negaidīt, tas tā ir tā, tomēr kaut kāda sensācija, jā. Bet nu jā, nāk jauna talantīga, 22 gadīga, nu, apmēram tikpat gadīga, cik mūsu seminista, jā, tā kā mēs varam dzēt, kur var būt 22 gadu vecumā, varbūt arī Navarro būs jau tagad stabili 20-niekā pēc šī turnīra, jā, seminista, jā, spēlē labi, bet vēl joprojām aiz simtnieka, nu, gaidīsim, kas tur sanāks. Nu, Latvijas tenisa attīstība un jauno talanta kauta, tas, protams, ir vēl viens atsevišķi raidījuma vērts temats, noteikti, ko mēs varētu ilgi un dikti rulēt uz riņķi. Bet kā ir pēdējos gados, mēs varam likt plusiņi, ir kaut kāda sistēma sakārtot, jums tomēr vadības maiņa ir bijusi un kaut kādi, varbūt, jaunas vēsmes un tamlīdzīgi. Var teikt, ka mums kaut kāds virziens vismaz šobrīd ir paņemts tenisā attīstībā? Nu, vienīgais, ko es dzirdēju, ko daudz varbūt arī ir lasījuši, ka Darnas Gulbs uztaisīja šo atlasi bērniem un laikam kāds 50 bērnus paņēma uz gadu trenēt pa brīvu, principā pavēlt, kāds 50 labāk uztaisīja. Nu, tas, protams, ir milzīgs plus, jo no tiem 50, kas gadu trenēsies, varbūt būs daži talanti. Ja. Jo ļoti bieži tie talantīgie, viņiem vienkārši nav naudas vai vecākiem, vai ko, un viņi nespēlē. Ja. Bet šeit atlasīja 50 bērnus, kurus trenēs pa brīvu veselu gadu. Un tad tur var parādīties kāds talants, ja, un tad, ja tiešām būs kāds talants, tad, protams, viņi varbūt arī turpinās trenēt tāpat pa brīvu, nu, vai dos kaut kādas palīdzību, kaut kāds sniegs. Nu, tas ir viens, kas tagad ir noticis pēdējā, bet savādāk, tomēr, manuprāt, katrs ir tās pa sevi, un kaut kur es tā skatos hallēs vienā, tur viens kaut kā trenējās tāds it kā profesionāls, bet ar savu treneru, ar kādu partneru tur un citā hallē cits sakalvenē, tad tā kā paši sitās tomēr, un tas ir sarežģīti. Mēs nevaram izveidot tādu
elitāru akadēmiju. ir mums vispār materiāls, ko mēs varētu mēģināt kaut kā būvēt? Nu, varbūt, ka vajadzētu, bet pārsvarā jau tie mūsu labākie meklētos tās akadēmijas kaut kur ārzemēs. Nu, tas ir viens variants, protams. Turpat Vācijā ir vairākas akadēmijas tādas, kas ir viss tur viss sakārtot vai arī nu ja tur atrodoties to ātriekā mašīnāties uzreiz turnīra akadēmijā vēl kaut kur tieši tur teiksim, tā loģistika labāka. Tieši tā. Bet mums Latvijā tas pagadām pamatīgi pieši. Cik gados parasti brauc projām no Latvijas? Plus parasti, mīnus tas. Nu, es vienkārši zinu, Ernests Gulbis aizbrauc 12 gadu vecumā uz Nikija Piliča akadēmiju uz Vāciju. 12 gados viņš jau bija Nikija Piliča akadēmijā Vācijā, kopā ar Novak Džokoviču, starp citu. Tur ar grandiem kopā skolojās. Nu, jā, tieši tā. Nu jā. Tad tur tas līmenīts arī uzaug, bet jā, nu tad par Latvijas tenisu, nu, tas būs tā kā citā reizē, kad mēs skatīsimies, kā mēs varam Latvijas tenisu attīstīt, bet arī īsais jautājums, ja kāds no vecākiem, piemēram, šobrīd skatās un domā, nu varētu sūtīt bērnu tenisā, es pieņem, ka tās mazās bērnu grupiņas varētu būt samērā ekonomiskas, jo tur viņas ir diezgan palielas, bet cik apmēram, nu tajos gados 10-12 izmaksā tenisu spēlēt, nu tā lai tu tiešām domātu par kaut ko. Es nesaku, lai aizbrauk projām, bet lai tu varētu uzturēt, ka vecāks bērnu, lai viņš iet tenisā. Ar ko jārēķinās kādu summu? Tas ir grūti, bet nu, es domāju, minimāli 1000 mēnesī. Tas ir, 1000 mēnesī? Tas ir minimums. Jo sevišķi ziemā. Ziemā halles ir ļoti dārgas. Ziemā vakarā halle maksā jau virs 30 eiro stundā. Par cik treniņiem mēs runājam nedēļā? Nu, tas ir, nezinu, 4-5 treniņi nedēļā un varbūt arī grupā. Tiksim, ja vēl nāk klāt kaut kāds individuālais treniņš, tas ir uzreiz daudz vairāk. Ir ļoti dārgi, jo ir jāmaksā trenerim, ir jāmaksā pa hali, tur vēl bumiņas, plus vēl jāpērk raketes, stīgas, tas viss. Vēlams, ka tas emocionāli noturīs. Un ja vēl tu sāc braukāt pa turnīriem, tas arī reiz maksā. Kad pagājušajā nedēļā bija Latvijas kausa jauniešiem Liepājā, teiksim. Nu, jāaizbrauc tev ar savu bērnu uz Liepāju uz 3 dienām. Nu, tas arī nav dārgi, bet nav arī lēti. Jā. Tev jāaizbrauc, uznāks viesnīca, 3 reizes jāpēd, un tas ir. Bet ja tu jābrauc uz turnīru kaut kur, nezinu, uz Franciju, uz Beļģiju, uz Itāliju. Tad tas Liepājas variants liekas ļoti lēts nu, reizi. Par tradīcijām mums šajā raidījumā. Tā, par prognozēm. Ķersimies klāt pie prognozēm, ko Olibet bukmēkeri arī ir izteikuši gan par Indian Wellsu, gan dāmām, gan kungiem, pēc tam arī būs vēl viena īpašā prognoze. Bet par dāmām Indian Wellsas uzvarētāja, tātad gaidāmajā turnīra noslēgumā, ir Olibet bukmēkeri izvirzījuši tā procentuāli, kāda varētu būt varbūtība, kura varētu izcīnīt uzvaru un kura tātad attiecīgi nākamā galvenā kandidāta. Uzreiz nosauc, kura ir tavuprāt galvenā kandidāta dāmām? Tomēr Sjontek. Tāpat domā arī Olibet bukmēkeri, Iga Šonteka 61%, numur 2, kāda tev sajūta? Nu, Coco Gauff. Coco Gauff, precīzi, 37%, diezgan precīzi. Bet tās ir labākās, kas palikušas tabulā. Šonteka ir izstājušās ir Ibakina, Sabaļenka, kuras Šonteka nepatīk, tās ir izstājušās, tāpēc varbūt arī Šonteka ir šobrīd favorīta. Nu un tālāk mums ir Emma Navarro un Marija Sakari. Navarro kā trešā ar 8%, kā galvenā viena no top trīnieka galvenajām favorītēm. Nu labi, tas procentuāli diezgan liels starpība. Varbūt tieši tomēr. Tāpēc, ka viņa tikko vinēja Sabaļenku, ja tad uzreiz viņas akcijas kāpja. Tu vari visu tajā gadījumā. Par vīriem Indian Wellsas uzvarētājs. Tur galvenais favorīts, es arī aicināšu tev nosaukt, kā tev šķiet? Nu, Jāniks Sinners. Jāniks Sinners, 40%, numur divi variants. Es pat teiktu, ka Medveģevs. Medveģevs. Pat tur ir diezgan tuvu, jo ir ieliks Karlos Alkaras 33% un Medveģevs 27%. Principā, te starp šiem trim ir jāizvēlās, kurš ir. Bet Jāniks Sinners ir galvenais. Viņš ir labākajā formā šobrīd. Viņam tas viss uzvars nāk pārliecinoši. Ja? Nu, vai tur ir kaut kur stidenā? Nu, Austrālijas Open fināli viņš vinnēja zaudējot pirmos divus sets pret Medveģevu. Tas nav pārliecinoši. Ja? Tādī brīdī likās, ka cauri. Un es kā sakot, neticēju, ka viņš vinnēs nākamos trīs. Bet nu, viņš to izdarīja. Nu, un ceturtais ir Kaspers Rūts, 8%. Rūts es neticu, ka viņš vinnēs turnīru. Viņam, protams, viņš var vinnēt šodien Tomī Polu, neapšaubām, bet turnīru. Vakardien Rūts
pret Gaili Monfils bija lielisks mačs, tāpēc ļoti interesanti viss tas scenārijs rūts pusotru setu, nu nevarēja trāpīt laukumā nekādīgi, ja. Un tad Monfils viņu kaut kur nepievēst arī otrā setu vidū. Kaut kur rūts izkūlās, un tad aizgāja viss, kā tas tenis bieži notiek uz otru pusi. Rūts sāk trāpīt, Monfils pagur un beigās rūts vinnē, bet katrā ziņā nu rūts nenospēlēja to tādu tenisu, ar kuru var vinnēt šitā turnīra, kur var vinnēt Sinneru vai Medvedjevu, ja. Tā kā no Rūdam ir ļoti jākāpina savus sniegums, lai uzvarētu turnīru. Tam es kaut kā neticu. Nu, man vienkārši radusies tā sveja tiklīdz redzu kādu skandināvu tenisistu finālā, vai tas būtu Rune vai Rūts vienalga, bet tā ir ar nulīti viņš zaudē parastos mačus. Man ir tāda sajūta. Nu, Holgers Rune tas ir neaprēķināms. Ja? Viņš spēlē tādu nesaprotamu tenisu. Visu laiku ar pilnu jaudu, visu laiku tur staigā pa to laukumu, tāds ļoti ātri visu laiku strīdās ar savu mammu treneri, ja, un bliež pa to bumnu. Un, ja viņam krīt, tad krīt, ja ne, tad nevis. Tāpēc viņš apspēlēja Tēlo Fricu paglābjoties no mačbumas. Viņam, principā, Fricam bija otrās ietā mačbuma. Nu, un tad man gada mīļākais turnīrs, neapšaubāms. Pat, man, no visiem sporta pasākumiem, man liekas, viņi varētu likt droši top trīniekā. Roland Garros, French Open. Protams, ir vēl laiks līdz French Open, bet maija mēnesis parasti tas ir, bet ir jau tagad izlikt favorīti uz to brīdi, kas varētu būt favorīti. Karlos Alcaraz 40%, Novaks Džokovičs 30%, un tad, man liekas, ļoti interesanti ir Rafaels Nadals 20% un Janiks Sinners 18%. Kad mēs iepriekš runājam par to ēras maiņu, tu tici, ka Rafaels Nadals vēl var izcīnīt French Open. Viņš ir māla karāls. Mēs jau katru reizi, kā mēs par to runājam. Bet vai viņam ir jābūt šajā sarakstā, ko piedāvā arī Olibet Bookmaker? Nu, viņi domā par to, ka Nadals visu laiku it kā atzīmes pēkšņi, ja, ka visi jau viņi norakti jau vairākas reizes, un tad viņš atkal ir atpakaļ, un tad atkal viņi norakti, viņš atkal atpakaļ, bet atkal sakot, es neticu vairāk. Nu, pārāk daudz viņam pēdējā laikā ir bijis šīs traumas, pārāk maz viņš ir spēlējis. Un vinnēt, cik mēnešus gadā viņš spēlēja vispār tādu sajūtu? Es nezinu, nu, viņš nebija spēlējis, man liekas, kad 9 mēnešus tagad nebija vispār spēlējis, un tad aizbrauc uz Austrāliju, un tur atkal saplīsa, un tad atpredoja uz Indian Wells, it kā gribēja spēlēt un noņēmās, tā kā es nezinu. Skaidrs, ka viņš darīs visu, lai French Open būtu labākajā formā, bet nu, vai viņam izturēs viņa ķermenis, to es nezinu. Lai būtu, pirmkārt, ir jātrenējās uz maksimālu jaudu, lai būtu pa 100%, ja, un tas jau būs grūti. Bet ja kaut kas ir iespējams, tad šis ir pēdējais gads. Ja, nu, ja, tur pār, ja viņš nesaplīst, tad šis ir pēdējais gads, piemēram. Ja, varētu nu, visi ir droši vien, jā, droši vien. Nu, pat ar papildus tādu emocionālo. Es domāju, ka viņš mēģinās, protams. Nu, viņš vēl nav karjeru, viņš beidz nav, un French Open ir viņa turnīrs. Ja, skaidrs, ka viņš mēģinās, un varbūt, ka viņš ar to arī beigs savu karjeru ar šo French Open, kas zina. Ja. Bet Alcaraz, Čokovič un Sinners, šis trīnieks. No viņiem trim tu izvēlies kuru? Jo Nadals tu teici, ka visticamāk nē, bet no šiem trim. Tenisit varbūt tomēr Alcaraz. Viņš tāds ir ļoti ātrs, ļoti veikls, ļoti kustīgs. Nu, jā, viņam arī veselība izturēs, bet jā, Alcaraz. Liekas, ka spāniem uz tenisit ir priekšrocība. Tāda vienkārši tāda sajūta ir. Vēl viena tradīcija, kas mums ir šajā raidījumā. Tev jāiegriež rolī, bet laimes rats, un tad paskatīsimies, tev būs jautājums, pārsteigums, sveicējums. Es negriezīšu viņu, es nekad negriežu, bet tev jāpagriež ar laimes rats. Tas, kas tur būs, tas būs man. Tas, nu, tas būs tev, es neuzņemu šos atbildījumu neko. Nu, labi, es griežu. Griez iekšā, jā. Tā kā tā ir viena no mūsu tradīcijām, jāiegriež Olibet rats, un parasti nekas biedējuši šeit. Nu, parasti ir jautājumi, parasti ir tieši pa vidu vienkārši jautājums tā būs. Bet tas ir pietiekami vienkārši sarežģīts jautājums. Tā, es tagad mēģināšu tev padot to aploksnīti. Tev ir jāizlasa. Izlasīt, protams, tas ir uzdevums pirmais. Mēs rakstam ar drukātiem burtiem, tā, lai cilvēki varētu mēģināt saprast ar rakstītiem burtiem. Mēs nerakstam parasti ar Kasparu šeit, bet izlasa skaļu jautājumu. Es ceru, ka tu var liņu izlasīt. Ja būtu iespējams iekāpt laika mašīnā, kuru spēli vēlētos klātienē noskatīties vēlreiz? Tikko gājis, starp citu, tādas filmiņas Tenisa dieva, LTV 7, nemaldos, kad 3 vai 4 bija dokumentāls filmas, kur varēja redzēt visus tos McEnroe, Borgu un Connors un Navratilo, Weverti. Tas bija ļoti interesanti. Nu, un kurš ir tas tavs top mačs, kas liekas, nu, tas bija tenis. Nu, ja tu gribi parādīt kādam tenis, tad tas bija tenis. Nu, es ne, protams, tie tagad, kad paskatījos, viņi spēlēja pavisam savādāk. Ja, tagad viss notiek divreiz ātrāk. Ja. Toreiz bija interesanti. Rakešu nu, materiāli, viss pamainās arī. Varbūt būtu interesanti noskatīties, ko droši vien var atrast.
ka pirmo reizi Wimbledonu vinnēja Boris Bekers, ja tas bija 85. Gadā, manā dzimšanas dienā, 17 gadu bija Bekeram un viņš vinnēja finālu Wimbledonā. Tas bija iespaidīgi, tas bija milzīgs pārsteigums un tas bija Vācijā uzreiz bija tāds tenis bums. 17 gados Bekers vinnēja Wimbledonu 85. Gadā. Ja nemaldos Dienvidāfrikāni Kevin Curran viņš vinnēja, tad, bet nu katrā ziņā tā bija milzīga sensācija. Jo 17 gados Wimbledonu vinnēt, tas ir. Nu tad kāpjam laika mašīnā, tā vēl dzimšanas dienē, ja. 85. Gads fināls Wimbledonā Boris Bekers. Laba balīte. Tā kā tā ir iespēja, ko var mēģināt kaut kur arī vēl internetā mazums atrast kaut kādas vecās interesantās spēles. Bet, jā, paldies tev, Mārk, Atāns, tev pastāstīja par tenisa aktualitātēm. Tagad tev šodien arī noteikti pilns vakars jākomentē tenisa spēles. Pēc tam tātad gan nedēļas nogalē, Indian Wells līdz pat finālam tev. Sestdien vēl vakarā ir pusfināli, pus 11. Vakarā un svētdien 11. Vakarā fināls. Šodien ir ceturtais fināls, sākot no 8. Līdz pat 4. Rītā. Nu, paldies vēlreiz, ka atnāc. Tad baudām tenisu, Indian Wells un gal galā vīru tenis dzīvo Go 3 sporta kanālos. Tā kā turpinām aktīvi arī sekot līdzi. Jau pēc nedēļas fleksī redzēsim gan jau citi temāti un paskatīsimies, ko gan atskatīties un ko tad arī nākotnē paskatīties sporta aktualitātēs. Tiekamies jau pēc nedēļas. Čau, čau! Flex test, ceto noliku bez kļūdām Čeki redz drip, paliek mēm, nemāk runāt Ambicijos, tu jau dzirdi, ka es nāk Rap spēles pavārs tavām katlām lieku vāk Širie Čeki brauc ar mutu tā kā ragavā Flex test, flex test, jā, flex test, oh!